Re, viss ēters ir te! Gandrīz 80% cilvēku Latvijā dzeršanai izmanto krānu ūdeni, taču ir daļa, kuru ūdeni patēriņam iegūst no avotiem. Valstī ir vairāk tūkstoši šādu dzeramā ūdens avotu, taču pēdējā laikā parādās tendence, ne visos ūdens ir dzerams un mēdz būt pat piesārņots. Latvijā neviens likums gan neuzliek par pienākumu šo ūdeni pārbaudīt. Nav jau runa tikai par naudu. Par svaigumu un garšu. Bērndārzā, kad beidzās, tad mēs tur uz maiņām tēti atvedu. Bērniem būtu ko padzerties. Rūcam avots pie sarkanajām smilšakmens klintīm ir viena no iecienītākajām vietām, kur vidzemnieki smeļ pilnas pudeles un pat kannas. Satiktie cilvēki ir pārliecināti, ka ūdens ir drošs dzeršanai. Šim arī konkrēti arī veikts analīzes, un te nekas slikts nav atrasts. Pārējos avotus es pat neesmu centies izmantot. Ja viņi tek ārā, tur, piemēram, kur lauksaimniecības zemes un tā, nu tādus jau nevar izmantot. Jā. Galvenais jau ir process šajā visā nākt un darboties, tā kā tā kvalitāte ir apmēram vienāda, nu slikts viņš noteikti nav. Par rūcam avotu ūdens kvalitāti satiktie ir pārliecināti ne tikai tur veikto analīžu dēļ, bet arī tāpēc, ka to uzturā lietojot jau gadiem. Tikmēr Vides ģeoloģijas un metroloģijas centrā RTV saka, par ūdens kvalitāti avotos pilnīgi drošs nevar būt gandrīz nekad. Arī laikapstākļi ietekmē ūdens kvalitāti. Arī avotu ūdens pats sastāvs, nu, teiksim tā, var arī mainīties ik dienu. Visvairāk avotu ūdenī konstatē bakteriālo piesārņojumu. Tās galvenokārt ir zarnu nūjiņas vai tur koliformu baktērijas, kā arī vīrus, kas nu, šādā situācijā izraisa kādas vēdera infekcijas. Avoti Latvijā šobrīd atstāti novārtā tieši kvalitātes uzraudzības ziņā. Iedzīvotājiem, kurš dodas to padzerties, pašam jāizlemj, vai konkrēta avotu ūdens ir vai nav lietojams uzturā. Veikt vai neveikt avotu ūdenim analīzes ir, nu, teiksim tā, pašvaldību, privāta persona vai apsaimniekoja brīva izvēle. Par to, ka regulējuma avotu ūdeņu monitoringam nav, RTV pārliecinās arī Cēsu novada pašvaldībā. Tieši pirms pāris nedēļām vietvara pēc savas iniciatīvas veikusi analīzes savotiem pilsētas teritorijām. Mēs divas reizes gadā veicam analīzes, nu, diemžēl pagaidām tikai Cēsu pilsētas teritorijā esošajos avotos. Avotu analīzes nav iepriecinošas, un mēs iedzīvotājiem rekomendējam tomēr avotu ūdeni lietot piesardzīgi, tamdēļ, kad avotos ir zarnu nūjiņas. Pašvaldība gadu konstatē gan bakteriālu, gan lauksaimniecības rezultātā radušos piesārņojumu. Savukārt ģeoloģijas centrs dabiskā ūdens stāvokļa mērījums veic aptveni 30 avotos Latvijā. Tie ir avoti ar lielu izplūstošā ūdens daudzumu un iespēju fiziski paņemt ūdens paraugu. Jo ir arī bieži tādi avoti, kuros ir tikai sezonalitāte novērojama. Piemēram, sausuma laikā avots vairs neeksistē. Eksperti atzīst, visdrošāk uzturā būtu lietot ūdeni no centralizētā ūdensvada. Bet kopumā par saldūdeņu kvalitāti Latvijā Vides ģeoloģijas un metroloģijas centrā saka, tā kvalitātes prasības atbilst normām. Vienīgi dažkārt vērojam pārmērīgu dabisko vielu klātbūtni, piemēram, augsta dzelzs koncentrācija. Santa Adamsona, Renis Žagriņš, Vidzemes televīzija.